Kaspars Briškens šorīt teica, ka diskusija valdībā par šo jautājumu neesot bijusi neviegla, ne ātra. Bija citi viedokļi par to, kā vajadzēja virzīties ar Air Baltica? Nu, šobrīd ir pietiekoši daudz jautājumu, kas valdībā tika diskutēti un arī uzdoti no partneriem, no visiem partneriem. Protams, tie ir ļoti nozīmīgi jautājumi, bet tas, ko mēs šobrīd esam devuši mandātu uzņēmumam Air Baltica, tātad gan valdē, gan padomē, un arī pēc satiks ministrijas lūguma viņi arī prasīja šo mandātu turpināt šīs sarunas par tālāku ceļu uz šo publisko piedāvājumu. Un šobrīd visi tie instrumenti, kas ir priekš Air Baltica nepieciešami, viņiem ir doti, bet te es uzsveršu to, ka valdībai vēl pēc tam, ka šīs IPO sarunas būs noslēgušās, būs tad arī jāpieņem gal lēmumi par to, vai mēs to daram vai nedaram. Bet tev vispār jautāšu, tā garā diskusija un nevieglā diskusija bija tādēļ, ka bija daudz jautājumu, nevis tādēļ, ka kāds no partneriem, piemēram, varbūt ZZS, domāja, ka tomēr kaut kā citādi ir jārīkojas. Nu, es domāju, šobrīd mēs paļaujamies uz Air Baltica izstrādāto biznesa plānu. Mēs dodam iespēju Air Baltica šo biznesa plānu īstenot. Un tas, vai tas tiks īstenots vai netiks īstenots, būs skaidrs vēl šajā gadā, kas arī rezultēties tajā, vai būs šis publiskais piedāvājums veiksmīgs un atbilstoši valsts interesēm, vai arī tas neizdosies. Un nu, mēs tā kā nu, dodam šo iespēju, mēs devām visu nepieciešamo gan valdē, gan padomē, lai iet šo ceļu. Bet visi šie tālākie lēmumi par to, vai būs šis pamatkapitāls samazinājis vai nebūs, tie vēl ir priekšā. No opozīcijas rindām, kā šobrīd izskatās paļaušanās uz Air Baltica biznesa plānu? Acīm redzot, apvienotais saraksts ir labākā situācijā nekā Latvijas televīzija, jo, ja Briškenkungs soli jums nākošanai ierasties, tad mēs pieprasījām viņu klātbūt no rītdienas apvienotā saraksta frakcijā kopā ar Air Baltica. Ja nemaldos, viņš pie kolēģa Dombura arī būs rīt, tā kā varbūt nemērīsimies ar šo tagad, tad ir skaidrs. Bet es domāju, šeit centrālais jautājums ir par to, vai valdība var godīgi, un varbūt Valainkungs šovakar var apstiprināt, godīgi atzīt un sabiedrībai atklāt pateikt, ka ar šo lēmumu valdība faktiski ir norakstījusi iespējas atgūt nodokļu maksātāju 600 miljonus eiro, tad vairāk kā pusmiljārdu, kas uz vienu ģimeni ir aptuveni 750 eiro. Ja? Tas ir viens jautājums. Bet vispirms paliksim pie tā viena jautājuma, jo arī to es jums gribēju jautāt, jo tiešām no dažādām pusēm, tostarp arī no ekspertu pusēm, nāk šis jautājums, tieši par komunikāciju šajā jautājumā, kas ir dažādi aspekti un komunikācija ir viens. Valdība nav bijusi līdz šorītam, kad jau bija liela vētra sacēlusies publiskajā telpā, bijusi gatava pateikt, ka jā, mēs norakstām šo aptuveni pusmiljārdu ieguldītos Air Baltica glābšanā līdzekļus Covid laikā un pēc tam. Bet mēs uzskatām, ka Air Baltica mums ir ļoti svarīgs, liels pienesums IKP, nodokļu darba vietas savienojumība. Šāds neizskanēja līdz šodienai, kad jūs praktiski bijāt jau spiesti par to runāt. Nu, tas ir jautājums, kādā veidā atbildīgais ministrs izvēlās komunicēt, jo šajā jautājumā piekritīsiet šī detalizētā saruna, kas arī šodien notikās. Tā ir konkrēta ministra atbildība, kuram arī detalizēti kopā ar uzņēmumu padomu šis darbs jāveic. Tātad Briškenkungs nepietiekami komunicē, jūs ieskatāt. Un par to mēs arī vienojāmies valdībā, ka mēs šo jautājumu izskatījām, ka par šo komunikāciju atbild attiecīgais nozares ministrs, kuram arī šis jautājums ir jākomunicē sabiedrībai. Un nepietiekami komunicē jūs ieskatāt? Mēs redzam to, ka tās presa konferences šodien notikās, kur ar padomu kopā tika stāstīts. Protams, manā izskatā tas varēja notikties arī piektdien, jo principā visi šie lēmumi jau bija skaidri, kā virzīsies. Bet es gribu uzsvērt to, ka viss šis stāsts par norakstīšanu vai nenorakstīšanu šo pamatkapitāla samazinājumu, par ko šobrīd ir šī diskusija, protams, to var vērtēt dažādi, bet šie gala lēmumi tiks pieņemti tajā brīdī, kad būs skaidrs redzējums par to, vai ir iespējams šis publiskais piedāvājums un kādā apmērā. Vai tie 300 miljoni vai vairāk, mūsu ieskatā tiem būtu jābūt vairāk. Mēs redzam to, ka tā kompānija ir vērtīgāka. Un tad, ja tie būs tikai tie 300, tad jūs teiksiet nē? Un tad mēs vērtēsim, kāda ir apstākļa. Mēs vērtēsim arī uz kādiem nosacījumiem dienas beigās būs ienācis strateģiskais investors. Mēs labi zinām, kas ir šis strateģiskais investors. Mums tas nav nekāds noslēpums. Līdz ar to nu, šie jautājumi nav vienkārši. Es atgriezīšos noteikti pie strateģiskā investora, bet Smiltāna kungs, jūs pats uzstādījāt šo jautājumu. Un es tiešām gribētu arī jums pašam jautāt. Jūs sakāt valdībai atzīstiet, ka jūs tagad norakstāt. Bet tad lūdzu pasakiet jūsu ieskatā, tad būtu jārīkojas citādi.
nevajag laist biržā vai vajag laist biržā ar visu šo zaudējumu bagāžu, nu, kur kas droši vien varētu nelikties investoriem pārāk pievilcīgi. Kā bija jārīkojas? Nepareizi rīkojas valdība? Vai es tikai nepareizi komunicē valdība? Es gribu akcentēt divas ļoti būtiskas lietas. Mēs Saimā vai ēterā varam plēsties par 20 tūkstošu, 100 tūkstošu miljonu vērtiem jautājumiem, bet par pusmiljardu ir piekdienā klusa relīzīte, Saimas deputāti vispār netiek par to informēti, un sabiedrībai tiek pateikts, es citēšu vienkārši Siliņas kundzes kā premjera, ko viņi saka, ka valdība nav pieņēmusi lēmumu samazināt ar Baltiku pamatkapitālu, bet lēmums par to, ka tiek sākt pamatkapitāla samazināšana. Es tas sapratu jūsu tieši, kritiku tieši par komunikāciju, tāpat, bet mans jautājums ir, vai jārīkos ar privātajām lidmašīnām, bet es tomēr lidoju. Ja? Un otrs, kas ir kliedzošs, politiķiem nav jājaucas ar Baltiku biznesa plānos pauž Siliņa. Tas nav par biznesa plāniem, tas ir par pusmiljārdu iedzīvotāju naudu. Es sapratu jūsu tāpēc, kritiku tāpēc, par komunikāciju. Bet vai jūs varat atbildēt jautājumu par rīcību? Vai valdība arī nepareizi rīkojas vai tikai nepareizi komunicē? Es pieņemu, ka Air Baltica rīcība varētu būt arī pareiza, ejot uz biržu, uz šo kotēšanu, bet tad šiem lēmumiem jāiet ir tai skaitāts ar Saimu. Jo vienīgā suverēnā vara Latvijas valstī pieder Latvijas sabiedrībai, tai ir jābūt informētai par tik lieliem darījumiem un manipulācijām. Un otrs Saimas deputāti ir vienīgie šīs suverēnās varas nesēja mandātu. Parlamentārā demokrātijā Saimas neiesaistīšana Air Baltica pusmiljārdu sāgā vai 10 miljārdu sāgā par Rail Baltica, kas ir atklājums arī parlamentārās iemokāšanas komisijā, tas ir pilnīgi nepieļaujams stāsts. Nu, es vēlreiz varu tikai atkārtot, ka visi šie lēmumi, pa kuriem Smiltāna kungs šobrīd pārdzīvo, viņi vēl ir tikai priekšā. Viņi vēl nav pieņemti. Bet viņi ir priekšā valdībai? Viņi ir priekšā valdībai, ja vajadzēs iesaistīs arī Saimu, arī mums, Zaļo zemnieku savienību. Arī mēs atceramies tos lēmumus, pa kuriem mēs nebalsojām. Mēs bijām toreiz opozīcijā, mēs redzējām, kā šī nauda tiek ieguldīta, šie 340 miljoni. Kā jums liekas, mēs šo valdības sēdē šos jautājumus neuzstādām, kas notiek šiem 340 miljoniem? Nu, protams, es jums jautāju par to, kādi jautājumi. Protams, ka mēs viņus uzstādām. Protams, mēs prasām šīs atbildes gan finanšu ministrijai, gan visiem pārējiem, kas arī tajā laikā bija pie šiem jautājumiem iesaistīti. Atbildiet uz vienu vienkāršu jautājumu. Kur, bet, kas notiks ar 600 ieguldītajiem Latvijas tautas miljoniem? Bet Smiltāna, vai viņus varēs atgūt? Šajā jā, brīdī šāds lēmums nav pieņemts. Un tajā brīdī, kad mēs sapratīsim, kāds šis publiskais piedāvājums, kāda ir investori interesi, kāda ir uzņēmuma pati tiesā vērtība, tad arī varēs šo kopā un uzlikt un pieņem šo galu lēmu, vai mēs to darām vai nedarām. Tad arī Saima, protams, tiks informēta. Par to nav šaubu.